7. novembrī robežsarga atzīmēja savus profesionālos svētkus – robežsargu dienu. Neilgi pirms jubilejas Latvijas avīze viesojās Latvijas austrumu pierobežā un tikās ar robežsargiem, lai iepazītos ar robežsargu darba ikdienu. Robežsardzē ir dažādas struktūras un katrai no tām ir savi uzdevumi. Tiek! Vedam ārā! Patreiz valsts robežsardzē dien 2220 cilvēki, kuri uz zemes, ūdens un gaisā kontrolē valsts robežu. Visa Latvijas robeža, ieskaitot jūras robežu, ir gandrīz 1878 km gara. Sanāk, ka gandrīz uz katru robežas kilometru ir pa vienam robežsargam. No tās Eiropas Savienības ārējā robeža Latvijas austrumos veido gandrīz 457 km.